izaugsme vai degradācija. Droši vien, ka nevienu vien reizi esi dažādos kontekstos dzirdējis šos vārdus. Var, protams, ielūkoties skaidrojošā vārdniecā un uzzināt, ko šie vārdi nozīmē. Bet bieži ir tā, ka pamanāmies dažādiem vārdiem piešķirt citādu jēgu, un mūsu piešķirtā jēga un izpratne pat var būt pretēja sākotnēji iecerētam. Minēšu dažus izaugsmes un degradācijas piemērus. Sākumā Dievs cilvēkam uzticēja tikai vienu bausli, no kāda koka kādu augli nēst. Tas nebija ābols, par minēto augļa sugu precīzu ziņu nav. Tad, kad cilvēks jau bija tik attīstījies, ka spēja grēkā krist, tam uzticēja 10 baušļus, un Jēzus Kristus atnesa jauno derību ar 100 baušļu. Tā ir izaugsme, bet ne visi auga. Liela daļa palika vecajā derībā, pie 10 baušļiem, un pat tos nespēja ievērot. Iztēlojies kādu jautru gadījumu, kad būsi uzaicinājis mani svinēt tavu dzimšanas dienu. Un ja es vēlreiz vien dzīvotu 10 baušļu sistēmā, es tevi slavētu un galda runā uzsvērtu, ka tu esi ļoti labs cilvēks, jo tu šodien nevienu nenogalināji, nevienu neapzagi un neiekāroji tuvākā namu. Tu taču apvainosies, jo tas tev šķiet pats par sevi saprotams, ka tā darīt nav labi. Bet bija laiki, kad pats par sevi saprotams bija 10 baušļos liektais. Tad cilvēks citu cilvēku uztvēra kā ēdienu, medījumu vai vergu. Tāpēc jau bija nepieciešami baušļi, jo atņemt, nogalināt, laupīt un iekārot bija tā laika cilvēku norma. Nu esam izauguši, attīstījušies, pilnveidojušies, un tas, ko pirms 1000 gadu Dievs mums neatļāva, ir kļuvis daudziem par dzīves normu. Minētais ir reālas izaugsmes un attīstības piemērs. Iztēles augļi. Bet izaugsme attiecas ne tikai uz baušļiem un morāli, bet arī uz iztēles augļiem. Kad iemācījāmies būvēt darba galdus, mehanizēt pārtikas ieguvi, dažiem no mums izbrīvējās laiks, un viņi sāka attīstīt savu izstēli, rakstīt grāmatas, un radās cilvēku smadzeņu radīti netaustāmi, bet idejiski pieņemami jēdzieni un fantāzijas augļi. Līdz 17. Gadsimtam cilvēki atšķīrās ar dzimumiem, vecumiem, izglītību, reliģisko piederību un bija pakļauti kādam valdniekam. Valdnieka valdījumus dēvēja par valsti vai karaļvalsti. Valdnieks vienpersoniski izrīkojās ar valsts iedzīvotāju īpašumiem, vienpersoniski tos sūtīja karā, jo viņa vara izrietēja no dieva gribas. Vismaz tā tika apgalvots. Un karalim pakļautajiem bija jāizstāv dieva iedibinātā kārtība. Tad uzradās brīvdomātāji, kuri radīja iztēles augļus, tādus kā valstis, tautas un nācijas. Karaļiem atņēma varu, daudziem nocirta galvas un radās jauns veidojums – valsts, kurā dzīvoja tautas vai nācijas un valsti pārvaldīja tautas pārstāvji.
Tautas pārstāvji un demokrātiskie valdnieki vairs nebija dieva ieceltie, bet gan pavalstnieku ievēlēti. Jaunveidotajām valstīm bija dažādas pārvaldes formas, bet šoreiz par būtību, nevis detaļām. Ātri vien saradās liels pulks parazitāti gribētāju. Viņi apvārdoja pilsoņus pēdiņās, vēlēšanu rezultātā tapuši ievēlēti valsts pārvaldē, tie sev piesprauda nosacīti nozīmīti ar uzrakstu valsts vai valsts vara, un pret vēlētājiem izturējās, tā kā iepriekšējie valdnieki izturējās pret dzimtcilvēkiem. Brīvi izrīkojās ar namiem, zemi un iedzīvotājiem. Ja agrāk valdnieks sūtīja karā zemniekus, jo tiem bija jāizstāv savas dieva iecelts valdnieks, tad tagad, kad valdnieku vairs nebija, bija jāizdomā cits iemesls. Un tas tika izdomāts. Karaļvalstis pārtapa par parlamentārām valstīm. Pavalstnieki pārtapa par pilsoņiem, kuri izveidoja tautas un nācijas. Valodas jau pastāvēja, atlika tikai katras valodas pratējus nosaukt par tautu. Tautas mēdza apvienot nācijās. Ne visās valstīs tas bija vienādi, bet nu karaļvalstu vairs praktiski nav. Toties ir iztēles augļi – valstis un tautas, kā arī nācijas. Nu karā var sūtīt ne dieva vārdā, bet tautas, valsts, rases un pat pasaules skatījuma un reliģiskās piederības vārdā. Bieži gadās, ka nav varmācīgi jāsūta, bet valsts pilsoņi sava iztēles augļa virzīti iesaistās cīņā brīvprātīgi un veic varoņdarbus. Darījums. Mūsu dzīvē galvenais lēmējs, noteicējs un regulētājs ir iztēles auglis. Arī greizsirdība ir tikai iztēles auglis. To nevar olektīs izmērīt un mārciņās nosvērt. Iztēles auglis ir arī dusmas un naids. Tas, kas minēto iztēlojas, izjūt pat fiziskas sāpes. Bet tie, kuri par to nav informēti un neiztēlojas, neizjūt neko. Arī mīlestība un prieks ir tikai mūsu smadzeņu darbības rezultāts. Bet ne mīlestību, ne prieku un bēdas nevar nosvērt un izmērīt. Tu taču zini, ka zinātne sākās tur, kur var izmērīt. Tu vari man nepiekrist. Tev ir tādas tiesības. Bet man savukārt ir tiesības šo publiski paust. Valstis, tautas, nācijas, mīlestība, greizsirdība, naids ir tikai iztēles augļi, kas mājo mūsu galvās, sirdīs un pat vēderos. Ārpus mūsu ķermeņa to dabā var nebūt. Cilvēks lemj, dara saskaņā ar viņa galvā esošiem iztēles augļiem un ļoti reti reaģē uz reāli eksistējošo. Tādi esam, jo līdz tam esam izauguši. Ja būsim atpakaļ rāpulīgi un degradēsim līdz alu laikmetam, tad nebūs ne valsts, ne tautas, bet greizsirdība, ļaunums, pat kropla mīlestība tomēr eksistēs. Mēs neesam izauguši labestībā, mīlestībā, neesam mazinājuši sevī ļaunumu. Mēs esam tikai klāt pieņēmuši citu izdomātas tautas un valstis un ieviesuši minētajā dažādus tehniskus risinājumus. Tātad, valstis un tautas tas nav krāpšanas vai muļķības rezultāts, bet gan indivīda izaugsmes auglis, kuru aptierīgi cilvēki pamanās izmantot savtīgam labumam.
Pieļauju, ka nākotnē mūsu dzīvē ienāks vēl citi iztēles augļi, kuriem ļausim ietekmēt savu dzīvi. Liels dzimumu skaits arī ir tikai iztēles auglis, vai ideja un minētais mūs jau ietekmē. Mēs esam labprātīgi savus izvēles augļus pārvērtuši par darījuma objektiem. Tūkstošiem gadu laulība bija darījums, kuram dažādos laikos, dažādos zemes nostūros bija savas īpatnības. Bet nu laulība ir ne tikai darījums. Tā ir izaugsmes pazīme, tautība, nacionālā piederība ir mūsu izvēle, kā arī kristības ir mūsu izvēle. Daudzi žīdi izvēlējās kristīties, atsakoties no savas reliģiskās piederības. Un tas arī bija darījums, lai labāk iekārtotos, labāk dzīvotu. Daudzi sadarbojās ar okupācijas varu. Redziet, tad citādāka nevarēja, lai gūtu taustāmus labumus, biezāku maizi un vairāk sviesta. Arī tas bija darījums ar sirdsapziņu. Neskaidrošu, kas tika likts uz svaru kausiem un kura svaru puse izrādījās smagāka. Izvēle. Padomju laikos, arī šodien, pasēs mēdz rakstīt tautību. Ko šāds ieraksts garantē? Cik tas atbilst patiesībai? Uz šiem jautājumiem neatbildēšu. Bet uzsvēršu, ka tautību nevar izmērīt. Kaut nav politkorekti, bet rasi var noteikt. Tautību ne pēc analīzēm, ne auguma, ne galvaskausa formas nevar. Jo analīzes lielā mērā nosaka ģenētika, arī augumu un galvaskausa formu. Tautības ieraksts pasē tapa pamatojoties uz dokumenta saņēmēja apgalvojumu vai tika pārrakstīts no viņa vecāku pases. Tautiskā piederība ir izvēles rezultāts vai formāls mantojums. Tikpat labi, kā pieņemam kādu fantāzijas augli par sevi derīgu un saistošu, varam mainīt savu nacionālo piederību. Arī piederību valstī šodien daudzi maina. Tā bija arī agrāk. Britu impērijai piederīgie ne tikai mainīja savu attieksmi pret impēriju, bet pat bruņoti pret to cīnījās un kļuva par Amerikas Savienoto valstu pilsoņiem. Daudzi latviešu strēlnieki kļuva par Padomijas pilsoņiem un atteicās no latvietības. Minētais nav ne labi, ne slikti, tā vienkārši ir, bija un būs. Mēs pret to varam visādi attiekties, bet cilvēku izvēli nespējam mainīt. Ja ielūkosimies kāda latvieša ģenētikā, tad ko tik mēs tur neatradīsim gan poļus, gan skandināvus, gan krievus un pat žīdus? Mēs nākam no dažādām etniskām grupām. Analīžu rezultāti nav noteicoši, bet izšķiroša ir mūsu izvēle. Jā, kad esam mazi, mēs nespējam izvēlēties un bieži tautību pārņemam no vecākiem. Bet kad izaugam, mēdzam šo mantojumu pēdiņās pārskatīt, neieslīkstot detaļās un nemainot ierakstus dokumentos. Kaut arī žīdiem reliģija liedza veidot ģimenes ar nežīdiem, arī viņi nevienmēr ar bijību attiecās pret vecāku izvēli, bet gadījās, ka atteicās no savas ticības, kristījās un laulājās ar nežīdiem. Mūsu ģenētiskais zīmējums ir dažādu kokteļu rezultāts. Bija mēģinājumi attīrīties pēdiņās un identificēt kādu tautību. Bet šādi mēģinājumi beidzās ar postu, kariem, nāvēm un rezultātā tautas tīrības idejas autori beidza savu dzīvi uz karātavām.
Vislabāk izvēli var konstatēt, ielūkojoties, kādā valodā runā ģimene. Ja tīrasiņu pēdiņās latvietis aprec krieveni, ar sievu un bērniem runā krieviski, tad viņš ir izdarījis savu izvēli, neatkarīgi no tā, ko domā viņa vecāki un kas ir rakstīts pasē. Mēdz būt arī citādi. Kad sieva maina savu izvēli un ģimenē runā vīra dzimtajā valodā, tā arī ir izvēle. Es zinu gan vienas, gan otras izvēles rezultātus un sekas. Ir, protams, izņēmumi, piemēram, kādas nelielas salas vai pat Japānas iedzīvotāji, kuri gadsimtiem nav jaukušies un atturīgi izturas pret citu izvēļu pārstāvjiem. Bet tie Japāņi un salu iedzīvotāji, kuri maina savu dzīvesvietu, izdara arī citādu izvēli šai ziņā. Nācijas. Ne ar kādām represijām nav iespējams likt cilvēkam izvēlēties to, ko kāds uzskata par pareizu un derīgu. Kamēr turēsi nazi pie rīkles, tikmēr tev klausīs. Bet tikko nogursi un rokas tvēriens kļūs vājāks, tā brīvībā nokļuvušie izdarīs savu pēdiņās izvēli. To nevar mainīt, ar to ir jāiemācās sadzīvot un izdzīvot. Nācijas eksistē, jo tās top nevis izdarot izvēli, bet tad, kad vara tās rada apvienojot vienā kopumā dažādus fantāzijas augļus, dažādas izvēles, kurām ir daudz kopēja un radniecīga. Ir valstis, kur iedzīvotāju izvēles rezultātā ir izveidojušās valsts pamattautas, un ir tādas, kur ir izveidotas valsts nācijas. Piemēram, Francijā, kur vara visus ir apvienojusi franču nācijā. Napoleons ieviesa likumu, ka ja ģimenē piedzimst bērns, tad tā tēvs ir ģimenes galva. Nav svarīgi, vai vainīgs ir kaimiņš vai kāds cits. Tēvs ir tas, kas baro un audzina, nevis tas, kurš taisa. Tā tika atrisinātas daudzas problēmas. Galvenokārt mantošanas kārtībā un novērsa daudz noziegumu un slepkavību. Tikai pirms 200 gadsimtiem izveidojās iztēles augļi par nacionālo piederību. Arī vārds Latvija pirmo reizi tika publicēts Pēterburgas avīzē 1862. gadā. Nāciju pašnoteikšanās nepieciešamība un tiesības, kā arī nācijas tiesības veidot savu valsti, radās vēl vēlāk vai agrāk. Viss atkarīgs no kurienes un kur plūkojies. Atkārtošu un uzsvēršu, ka vairums no tā, kas ir ap mums un mūsos, ir fantāzijas augļi. Tās ir dažādas idejas, un šīs dažādās idejas valda pār mums un pasauli kopumā. Ne katra ideja visiem ir pieņemama, tāpēc pasaule nav pēc viena ģīmja un līdzības. Bet tomēr idejas valda pār cilvēkiem, liek rīkoties, cīnīties un ziedoties. Autoru! Autoru! Nacionālās idejas autors ir Jean-Jacques Rousseau. Šī viņa ideja izrādījās daudziem pieņemama. Arī man. Es šai idejai esmu veltījis visu savu apzinīgo dzīvi un šo izvēli nenožēloju. Tādus vārdus un apzīmējumus, kas jau kļuvuši par aksiomu un daudzuprāt pastāv jau tūkstošiem gadu, kā nācija, suverenitāte, tēvzeme, dzimtene, publika, publiskais viedoklis, publiskā vienošanās, šādā nozīmē, kā to saprotam šodien, radīja Jean-Jacques Rousseau un minēto plaši pielietoja franču revolūcijā. Pēc revolūcijas šīs viņa idejas un viņa fantāzijas augļi izplatījās. Tas skāra arī mūs. Bijām jau tik tālu izauguši, lai spētu izdarīt savu izvēli 1918. gadā. Un ne tikai izdarīt izvēli,
bet pat par to cīnīties un šai idejai ziedoties. Progresīvā cilvēce, arī mēs, vēl aizvien dzīvojam Žana Žaka Ruso fantāzijas burbulī, kas kļuva par mūsu brīvprātīgo izvēli. Bieži ir noderīgi padomāt, kas būtu, ja būtu, un kas būtu, ja nebūtu. Kas būtu, ja Žana Žaka Ruso nebūtu bijis? Ja viņš nebūtu radījis šo savas fantāzijas augli, iespējams, ka kāds cits nonāktu pie tā paša, tikai nedaudz citādāk. Iespējams, ka tas notiktu kādu gadsimtu vēlāk, un iespējams, ka vēl šodien Latvijas nebūtu. Es nezinu, kas būtu, ja būtu vai nebūtu. Iespējams, ka būtu citādāks Žaks. Es nezinu, kas un kā būtu šodien, ja kaujai pie Vaterlo būtu cits iznākums. Robespiers apgalvoja, ka Francijas karalim ir jāmirst, lai franču nācija spētu dzīvot. Jau minēju, ka karaļvalstī bija pavalstnieki, bet nacionālā valstī pilsoņi. Šie divi vārdi bieži rada pārpratumus, tāpēc uzsvēršu, ka vārdu pavalstnieks lieto tad, kad runā par pienākumiem. Bet pilsonis, kad runa ir par tiesībām. Pavalstnieks tiek lietots, kad runa ir par saimnieka un viņam pakļautā attiecībām, par pakļautību. Bet pilsonis, kad runa ir par to, kādas tiesības ir pilsonim. Žana Žaka Ruso idejas līdzīgi Covidam lielā ātrumā izplatījās pasaulē, pierādot, ka idejas valda pār cilvēkiem, ja tās tiem ir pieņemamas, ja viņi ir tik tālu attīstījušies, ka spēj tās pieņemt un atzīt par labām. Tāpat kā Covidam, nav kāju, un tas pats nespēj pārvietoties. To pārvieto cilvēks. Arī idejas ir bez kājām. Bet cilvēka nestas spēj pārvietoties milzīgā ātrumā, īpaši šodien. Apgaismības laikmets. Līdz jaunajām vēsmām valstis bija monarhijas vai impērijas, kurās valdīja monarhi vai imperatori, un tas tika definēts kā dieva iedibināta kārtība. Valdniekam pakļauti, padoti, bija pavalstnieki, un viņu pienākums bija pildīt valdnieka gribu, kalpot tam, bet ne īstenot savu gribu. Savas ieceres īstenot arī šodien mēģina pilsoņi, bet vēl aizvien tā ir valdnieku pēdiņās griba, kurus vēlētājs ir spiests ievēlēt. Žanu Žaku Ruso nodarbināja jautājums, kā mainīt valstu pārvaldības un cilvēku dzīves modeli, lai šo pārmaiņu rezultātā cilvēks kļūtu laimīgāks. Ja nav monarhijas, tad ievēlētā vara vairs netiek definēta kā dieva kārtība, bet kā tautas vēlmju īstenošana. Un tad, protams, vajag nevis padotos, bet jāievieš tautas un nācijas. Tā arī notika. Par galveno tautas rādītāju, piederību tautai, tika izvēlēta dzimtā valoda. Tad šīm tautām tika radīta iespēja pēdiņās pašnoteikties un kļūt suverēniem. Tautas, protams, neko nevirzīja un nenoteica, jo tautas nav organizētas, bet varneši gan prata un prot organizēties un sludinot tautiskas vērtības parazitēt, jo tas izriet no cilvēka dabas. Žana Žaka Ruso idejas kļuva par apgaismības laikmeta pazīmēm. Viņa idejas ne tikai radīja sociālismu un demokrātiju, bet arī noteica to esību. Jo no vēlmes iznīcināt monarhiju izriet demokrātija un taisnīgums, kā arī tautvaldības, kas vainagojas ar sociālisma ideju uzvaru. Kāds ir sociālisma uzvaras noslēpums? Vienkārši. Ievēliet mani un es jums došu. Kur ņemsi?
Nu, ņemšu, protams, no jums, bet dažiem no jums došu daudz, citiem mazāk, bet ir taču zināms, ka dalītājs neapdala pats sevi. Pat tas dalītājs, kurš no pudeles salēj visiem, pēdiņās vienādi. Žana Žaka Ruso prāt, tikai nacionāli vienoti pilsoņi spēj izveidot spēcīgu valsti. Tauta, kura aizmirst savas saknes, atsakās no savas kultūras par labu citai, riskē zaudēt savu identitāti. Šī identitāte nodrošina gan spēku, gan tautas progresu. Šīs Žana Žaka Ruso radītās patiesības ir pārtapušas tai valsts iekārtā, kurā dzīvojam šodien. Primitīvā domāšana. Vairums cilvēku gan iepriekš, gan šodien nespēj sasaistīt ideju un realitātē notiekošā likumsakarību. Vairums domā, ka dažādas idejas kaut kur kaut kādās teorijās pastāv, bet realitāte no tām nesot atkarīga. Tā ir liela aplamība. Ir kāda tauta vēl šodien, kura nespēja saskatīt cēloņus un sekas seksam un bērna piedzimšanai. Ne tik primitīvi, bet līdzīgi domā vairums cilvēku. Kad viņi skatās kādu filmu, teātri vai lasa romānu, viņi spēja iejusties varoņa lomā, spēja just līdzi, kādu asaru nobirdināt. Un tad, kad izslēdz TV vai aizver grāmatu, uzskata, ka viss, ko viņš tikko redzēja, ko lasīja, palika tur, tālrādī un grāmatā. Bet viņa realitāte tas nekā neietekmē. Tas neietekmē viņa attieksmi pret ģimeni, pret darba devēju, pret vāru, pret bērniem, pret pretējo dzīmumu. Ietekmē. Un kā vēl ietekmē? Un šai ietekmei ir arī sekas. Bet vairums šo cēloņu un seku likumu nespēja saskatīt. Ideju veidotāji un radītāji tā vai citādi pārējiem liek dzīvot viņu ideju ietvaros un būtiski ietekmē cilvēku dzīvi. Baušļi strādā pa īstam. Jaunā derība ietekmē, nosaka un regulē pa īstam. Arī sociālisms. Tā rodas nacionālas valstis. Tā rodas sociālās garantijas, tā rodas pienākumi pret varu un nacionālo valsti, kā arī formālas tiesības. Mēs tev dodam brīvību, bet tava brīvība beidzās tur, kur sākās valsts intereses. Tu dzīvo nacionālā valstī, kuras galvenais mērķis ir saglabāt nacionālo valsti. Valsts intereses un vajadzības ir svarīgākas par tavām vēlmēm. Tavai dzīvībai ir mazāka nozīme un svarīgums kā nācijas saglabāšanai. To izdomāja Žans Žaks Ruso, un šodien tas ir kļuvis par aksiomu. Māksla šo ideju uztur, nostiprina, popularizē, bet pretējas vēlmes noraida. Es nenosodu un neapgalvoju, ka tas ir pareizi vai nepareizi. Es vienkārši uzsveru, ka tā tas, manuprāt, ir. Brīvība. Ruso prāt, bija jāizveido vēlēts orgāns, parlaments, asambleja vai citādāk, kurš piespiedīs pārējos būt brīviem. Tāda ir cilvēka daba, un vergam viņa važas bieži ir ļoti mīļas. Tāpēc jāpiespiež. Tevi arī šodien piespiež būt brīvam, tikai tava brīvība beidzas tur, kur sākas varnešu brīvība. Un patiesībā tev ir atvēlēts būt brīvam ļoti nelielā laukumiņā. Žans Žaks Ruso apgalvoja, ka jebkuras nācijas vai tautas pamats ir vienotībā un kopējā identitātē. Tas nozīmē, ka visiem ir jāsoļo ierindas solī varnešu norādītajā virzienā. Ja kāds atpaliek vai noklīst no bara, to represē. Represē kliedzot: esi kā visi, esi cilvēks, neesi egoists, vai domā, ka tev tikai vajag? Padomīs laikos, kāda skolēna tēvu izsauc uz skolu un aizrādīja, ka viņa dēls nestājas pionieros. Tika uzsvērts, kamēr mūsu kosmiskie kuģi vago debesu plašumus,
tavs dēls atsakās būt ar mums, būt kā visi. Tēvs atbildēja, ka pa straumēju peld nedzīvie, bet tikai dzīvie spēj peldāt pret straumi. Iedziļinies tautas kopējās vērtībās. Kas tās ir par vērtībām, kuras stiprina nacionālās saites un tautu kopumā? Žana Žaka Ruso idejas noveda cilvēci strupceļā, no kura pagaidām es neredzu izeju. Saskatu tikai vēl lielāku postu. Tu teiksi, kāds posts? Mēs rūpējamies par to, lai zālītes neiznīkst, lai lācīši vairojas, lai čūskiņas ir, un no mūsu rūpēm tiek arī sunīšiem un kaķīšiem un pat cilvēkam. Cilvēks dzīvo aizvien labāk, tam ir aizvien vairāk sociālo garantiju. Šo neturpināšu un uz to neatbildēšu, bet ļaušu tev padomāt un secināt. Uzsvēršu tikai, ka labs ir tikai tas, kas labi beidzas. Klimpas. Ja es tev, vai tu man, uzdosim jautājumu, kas ir nācija, nu vai tauta? Kas ir tas ķēdes posms, kas satur kopā ķēdi? Un vai patiešām ir tā, ka ķēdes stiprumu nosaka tās vājākais posms? Ēdienkarte, piemēram, maizes zupa vai klimpas, tas ir tikai ēdiens, kuru ar dažiem izņēmumiem, ja gribas ēst, ēd visi. Neatkarīgi ne tikai no tautības, bet pat rases. Vai nāciju nosaka etniskā piederība? Maz ticami. Vai reliģiskā piederība? Tas ir vēl mazāk ticami. Kas tad tā ir par saistvielu, kura padara cilvēkus par īpašu nāciju? Kas cilvēkam liek domāt un apgalvot, ka lūk, es piederu šai nācijai, tāpēc, ka man ir pieņemamas manai nācijai piemītošās idejas un pasaules skatījums. Man ir pieņemamas, un es tās uzskatu arī par savām, filozofiskas, politiskas un fundamentālās, kā arī ekonomiskās idejas. Ir arī citādas nācijas, kurām piemīt viss minētais, bet pati svarīgākā īpašība ir valoda, kurā tie runā. Vispirms valoda un tikai tad pasaules skatījums, filozofija, politika un ekonomika. Noteicošais ir valoda. Šai nācijā nepieņem un uzskata par svešķermeni tos, kuri neprot nācijas valodu. Ja pirmā nācijas forma balstās sabiedrības modelī un cilvēciskās vērtībās, kā arī attieksmē pret valsti, tad otrajā gadījumā šāda nācija rodas nacionālisma ideju pārņemtu cilvēku rīcības rezultātā. Ja pirmajā gadījumā runa ir par dažādu cilvēku, dažādu valodu, dažādu pasaules skatījumu, tolerantu sadzīvošanu, lai tādējādi nodrošinātu taisnīgu dzīvi, tad otrajā modelī nav iedomājama taisnīga dzīvošana bez kopējas dominējošās un kopā saturošās kopīgās nācijas valodas. Pirmajā gadījumā konstrukcijas stūrakmenī ir likta pārticība un labklājība, kā arī personas neaizskarenība. Bet otrajā viss ir pakārtots nacionālajiem interesēm, kultūrai un identitātei. Kaut nacionālās idejas autors ir Jean-Jacques Rousseau, tomēr nacionālisma pamatus lika Johannes Gottfrieds Herders. Viņš apgalvoja, ka valoda, kurā cilvēks runā un uzskata par savu, audzina, veido domāšanu, kā arī pasaules skatījumu un domātāja personību. Johannes Gottfrieds Herders uzskatīja, ka katra tauta un nācija ir unikāla, tāpēc, ka tā ir sava atšķirīga valoda, savas tradīcijas, parašas. Viņa prāt no nācijas valodas izriet nācijas kultūra, un kultūra vieno visus šeit valodā runājošos. Tautas garu veido tautas valoda, tā uzskatīja Johannes Gottfrieds Herders. Liela nozīme ir folklorai, bet ASV tādas nav. Arī vēsturiskai atmiņai, kura veidojas caur dažādu tautu dzīves ziņu. Nācija, viņaprāt, nav tikai politisks veidojums, bet arī garīgs un kulturāls. Tas noved pie tā,
ka nacionālajai valstī ir jāatspoguļo kultūras un tautas vēlmes, kā arī tautas vienotību caur valodu. Valoda nacionālās valstīs ir ne tikai saziņas līdzeklis, bet arī politiskas līdzdalības instruments. Tā veidojās liels skaits dziesmu, skaņdarbu, literatūras darbu, tēlotāju mākslā, pat reliģijā, kuri attīstīja romantiskā nacionālisma laikmetu. Nācijas veidoja, iekļaujot dažādus dialektus, kuri ar laiku pazuda un veidojās nācijas kopējā nacionālā valoda. Laukos tas notika lēnāk. Tur vēl runāja tradicionāli, bet pilsētās, valdības ēkās, teatros un laikrakstos tikai nacionālajā valodā. Un jo spēcīgāki un ietekmīgāki kļuva plašsaziņas līdzekļi, jo tie vairāk mazināja dialektu nozīmi, pielietojumu un ietekmi. Valoda kļuva par cilvēku organizēšanas un mobilizēšanas instrumentu. Tas bija romantisma laiks, kurā svarīgi bija nevis ko un kā cilvēks domā, bet ko un kā jūt. ASV tāda laikmeta nebija, un nebija arī seku. Sacensība. Droši vien, ka nojaut, ka labklājības nācija dzīvo Amerikas Savienotās valstīs un nacionālo interešu nācijas dzīvo Eiropā. Labklājības nācijai un nacionālo interešu nācijām gadsimtiem ilgi bija dažādi pasaules skatījumi. No šiem pasaules skatījumiem, vērtībām un attieksmes veidojās šo tautu posts un veiksmes. Bet 21. Gadsimtā globalizācijas rezultātā šīs abas nostājas ir spiestas satikties, sacensties un šai cīņā uzvarēs dzīvotspējīgākā. Dzīvotspējīgākā šais dzīves apstākļos. Citos apstākļos iespējams, ka viss būtu citādi. Mēs esam dzīvi liecinieki šai sacensībai un domāju, ka piedzīvosim arī šīs cīņas iznākumu. Daudziem būs iespēja secināt, kurš modelis izrādījās dzīvotspējīgāks vai labklājības jeb nacionālais. Ja uzvarēs labklājības, tad skaidrs, ka ideju līmenī tas būs sociālisms. Bet sociālisms vienmēr beidzas ar koncentrācijas nometnēm. Tas ir tikai laika jautājums. Vai tas tik ilgi konkrētā vietā eksistē un vai tam pietiek laika sasniegt gala punktu – nāves nometnes? Arī nacionāla ideja mēdz pārtapt īpašā valsts iekārtā, kura noved pie līdzīgām nometnēm. Protams, tas viss nebūs no ļauna prāta, tikai labu gribot. Ir taču zināms, ka ceļš uz elli ir ar labiem nodomiem kaisīts. Ko darīt? Jāsāk ar saprašanu. Ja tu šo, ko stāstīju, nesaprati vai pārprati, tad tu šai ziņā nevari izdarīt neko. Arī zaļā pēdiņās dzīvošana, ekoloģija, CO2 izmeši un tam līdzīgi arī ir tikai kādam izdevīgas idejas. Arī manis paustais šai uzrunā ir tikai ideja. Un ja šai idejai būs pietiekami daudz sekotāju, tad dzīve mainīsies. Ja sekotāju nebūs, ja cilvēki aizvien turēsies pie šobrīd dominējošām idejām, tad arī turpmāk dzīvos kā līdz šim. Karos, pelnīs, atņems, slimos un mirs. Jo varneši arī turpmāk ierobežos, apspiedīs, izrīkos, apliks ar papildus nodokļiem un tos iekasēs. Mainīsies tikai nodokļu nosaukumi, skaitļi, bet būtība ne. Kādas tiesas pēdējā vārdā es teicu? Dažādos karos latvieši bēga no uzbrucējiem, bet šobrīd latvieši bēg no latviešiem. Mums neviens neuzbrūk un neviens mūs neapspiež. Mēs paši apspiežam savējos, lai izpatiktu svešajiem. Tas ir briesmīgi, ka latvietim ir jābēg no latvieša, bērniem no vecākiem.
Tas ir īstais mūsu nelaimju un posta iemesls. Apostolis Pāvils par to teica: tāpēc jūs slimojat un mirstat. Uz redzēšanos!